Labvakar, dārgie skatītāji! Šovakar mūsu studijā ir divi brīnišķīgi jauni cilvēki vidējos gados, laikam. Režisors Viesturs Meikšāns. Labvakar! Labvakar, Emita! Un režisors Dāvis Aušskāps, kuram skatos pieredze ir mazāka, bet pavisam nesen jau ir bijis iestudējums Valmieras teātrī. Bet pirmais jautājums, vai jūs zināt, kas notiek Šņurbēniņos? Tur nekas nenotiek. Tu esi tur bijis? Es esmu bijis blakām. Es neesmu bijis tā kā uziņa, tā kā iekšā. Labi. Tā, tu nebūt tā ir mana atbilde. Un tev tu esi bijis? Jā, es esmu bijis Dailes teātrī Šņurbēniņos. Tur ir visādi tiltiņi un šņores. Un tāda sajūta, ka es kaut kādā milzīgā bunkurā, kurā var uzkāpt vairākos stāvos, kaut kur paskatīties, nu tā. Tev nav bail no augstuma? Man nav, starp citu, nē. Es, kad Lats Nastavšers te studēja Makbetu, viņš katrā zinā gribēja no augšu, no pašiem šnobēniņiem kaut ko nolaist lejā, un tā kā mēs viņu uzvedām augšā, un viņš nostājas uz tiem dēļiem, tad viņš no šīs domas atteicās. Tā kā tas ir ļoti augsts, un tiešām tā sajūta par to bunkuru tur tā nedaudz ir. Jūs, varbūt pirmais es pievērsīšos tev, tā kā tev ir šī Valmieras teātrī pirmā pieredze. Kādas ir sajūtas un kāpēc tu gribēji Valmieras teātrī studēt un kas tev bija svarīgi un kāpēc tieši Ibsens un cik tu esi apmierināts par rezultātu un sadarbību? Un ko vispār nozīmē pēkšņi mainīt tā kā savu dzīvi? Ņemot vairāk, ko tu darīji pirms tam. Jā, ļoti daudz jautājumu. Jā, bet vienkārši arī runāt, atbildes, kur gribi. Jā, nu es varu teikt, ka es esmu Valmierā, nu bijis saistīts ar Valmieras teātri jau ļoti sen. Man ir ļoti daudz draugu šeit kā lai saka, nu es kādreiz laikam nevarēju īsti iedomāties, ka es te strādāšu kādreiz, bet nu, tagad nu, beidzot tas ir noticis, un sajūta ir tiešām ļoti laba. Varbūt kaut kas ir mainījies, es darba gaitā neizmantoju šīs te draudzības, bet viņas katrā ziņā ar to nesabojājās, tāpēc tas ir labi. Man ļoti patika tā... Tu vienkārši nestrādāji draugiem? Nu, ar dažiem tomēr sanāca, jā. Man ļoti patika tā atvērtība un vienkāršība labā nozīmē, ar kādu man te sagaidīja un kā pret mani attiecās. Un tiešām bija ļoti viegli un patīkami šeit strādāt. Nezinu, ar rezultātu es pats esmu apmierināts par pārējo, lai es priekš skatītāju. Bet mēs zinām, ka biļetes cilvēki pēr kā traki. Vai tu domā, ka tas ir Ibsena dēļ? Vai vienkārši ir kaut kāds tas stāsts, kas pievilina šajā sakarā? Vai tas ir tiešām tas Ibsena vārds? Kāpēc? Nu, jo tevi vēl kā režisori tomēr ļoti maz zina. Jā, nu, kad... Vai tradīcija par Ibsenu? Kad mēs pirms kaut kādiem pāris gadiem runājām un vienojāmies par to sadarbību, tu man... ieteici pameklēt klasikas virzienā, un mana izvēle uzreiz bija, man nebija daudz jādomā, tas bija Ibsens, un tad no Ibsena lugām šī man personīgi ir vistuvākā, tāpēc, ka kaut kādā veidā sasaucās ar manu patreizējo, varbūt ar manām pārmaiņām manā dzīvē, jo manuprāt arī Celtnieks Sūnes lūgas laikā, lūgas gaitā iziet tāda kā transformācija, ko es saistu zināmā mērā ar sevi. Klasika, manuprāt, vienmēr cilvēkus interesē, jo tā ir, tās ir, nezinu, kā es saka, skanēs vienkārši, bet pārbaudīt vērtību. Izturējis laika pārbaudi. Un, manuprāt, Ibsens ir
nu, ģeniāls dramaturgs, viņa tas savītais kamols tajā, nu, viņa lugās ir tik cieši, un viņa var šķetināt vai rakt un rakt, tur ir daudz dziļumi, un var katrā no līmeņiem var to lūgu vai izrādi var skatīties, nu, jebkurā no tiem līmeņiem. Tas ir tas noslēpums un spēks tajā. Kā tu domā par klasiku? Nu, es jau pastāgāt pēdējā. Ņemies pie klasikas, tu ļoti daudz ņemies pie klasikas. Jā. Bet vai straumēni ir klasika? Vai? Es domāju, ka jā, straumēni arī varētu būt klasika. Nu, man liekas, ka tas ir latviešu kanons, vispār, man liekas, literatūras kanons. Es domāju, ka ir klasika, jā. Nu, klasika ir, manuprāt, viņa tāda, nu, ja grib atgriezties pie kādām harmoniskām sajūtām, tad vai ņemt klasiku. Gribas kaut ko agresīvāku, tad, piemēram, man ir to Mājenburgu aizdrošinājās pirms gada. Tad es ļoti forši to, nu, to sajūtu varēju izpaust caur vācu dramaturgu. Bet tu viņu vienalga ļoti maigi ņēmi. Atzīsties, vai ne? Jā, bet... Ja viņš ir baigais bliezējs, tur tāds rupeklis un tā. Es arī paņēmu viņam it kā tās komiskākās no lugām, jo viņam principā pārējās ir tiešām tādas nežēlīgas un vardarbīgas. Bet es īsti nevarēju tajās vardarbīgajās atrast nekādu interesu personīgi. Bet par tām klasikām, jā, nu, man tagad ir šis tāds krievu klasikas gads, ja precīzāk vispār 19. Gadsimta man sezona, man arī Verdī Makbets opera, arī no 19. Gadsimts ir. Un kādā ziņā tiešām, tā kā es jau teicu, tāda patīkama vēldzēšanās, harmoniskākās izjūtās. Bet nu, drīz akaldrošana sakos nepieciešami pēc kaut kā trakāka. Bet nu, režisori vienmēr skatoties projicēt, tomēr to, kas viņus pašas vairāk interesē, vai ne? Jā, nu droši vien. Vai ne? Jā. Nav tā, ka tu... Nu, nu, seko līdzi kā sabiedrības norisēm, bet nu, lielākoties tomēr dar to, kas interesē paši. Nu, par to noteikti ir vieglāk runāt. Bet runāt par klasiku, tu zelta zirgu tomēr, tu ņēmi zelta zirgu, bet tu viņu tā kā ļoti, nu, diezgan daudz ko mainīji, sākot jau ar to, ka tu pārvērti prozā. Mhm. Tas periods tev tagad ir pagājis, tu meklēji kaut ko citu? Nē, nu kā, es 19. Gadsimta, tomēr klasika man ir, tā kā es esmu kaut kādā ziņā atgriezies, bet... Nē, bet tu zelta zirgu tomēr, nu jā. Nu, es viņu, teiksim, tas bija tas paņēmiens, kad es ienesu viņu tādā sociālākā, tādā vidē, tādā latviešiem varbūt saprotamā un sajūtamā lauku grūtību tēmā, jā, mūsdienīgi, bet tas bija ļoti, man liekas, veiksmīgi, jo tā saldā valoda un tas viss tas ideālistiskais kaut kā foršu balansu atrada. Manuprāt, arī, ja tā paskatās uz to savajām iepriekšējām izrādējām, tad varbūt tiešām tas režisoriski tīri, tas zelta zirga, nu, paņēmiens viens no tādiem, nu, efektīvākajiem, jā, nu, es nesaukšu reiz izrādi, kad ir, jā, man labākā izrāde, bet tas paņēmiens. Bet tev ir sajūta par to, kur ir tava labākā izrāde? Es esmu ļoti pārškritisks. Man, tas nu, labi. man tiešām man tāda sajūta, ka ir nē, es pat vēl neesmu uztaisījis nevienu labāko. Bet arī straumēni nē, un arī viņas ir nezāles, un arī marionetes ir kā nē, jo es tur ir kur piekasīties. Un tomēr zelta zirgs, tā iekšējais monologs man ir tomēr pa saldu. Nu, nu tā, nu tā kā tāds mužīgais meklētājs. Jo Krodars par vienu no savām labākām izrādēm, nu jā, viņš teica ai un kai, kas Liepājā, bet nu tāda vienkārši, nu tā, kas tiešām labākā, viņš tomēr atzina Čiršu dāžu, ka viņš uztaisīja, man liekas, 87 gadu vecumā. Kāda ir tava pieredze ienākšana Valmieras teātrī? Es tagad arī domāju par tevi. Daudz ko atcerējos, kā tas notika toreiz, bet vai tu vari padalīties, kāds ir no tavām sajūtām, jo nu, 2008. Gadā tapu Fantoma sāpes un es atceros, kā mēs to gājām. Jā, nu... Kāpēc tu izvēlējies Valmieras teātri? Kas tur bija? Tas bija tik sen, tāpēc, ka taisīja tas vāc, tas tas... Jā, tur bija Diena Pucis, vācu režisors, un tad es viņam biju kā asistents, pierakstījies klāt. Un man tā asistēšanas darbs man bitīgi, nu, godīgi teikšu, ļoti nepatīk, ja tas tā maigi izsakoties. Es kaut kā, nu, tā nesmuk sanāca, kad tur nācās to asistētu nomainīt, tur bija cits cilvēks. Un tā es nelapojos ar to savu karjeras posmu.
Bet tad mēs sapazināmies. Tad mēs sapazināmies un bija foršs iemesls pieteikties un bija ļoti labi atteiksme tevis, kad uzreiz jā, taisam. Man jebko tikai būtu teātrī taisīt. Un pirmais bija koncerts. Nebija Phantom Sapes pirmā izrāde. Bet Phantom Sapes bija tas lasījums vispirms. Man liekas, ka bija tas lasījums variants. Un bija Inga Klusa vēl bija, jā, tur vēl bija cita aktieru sastāvs, jā. Ar koncertiem bija, ar pirmo koncertu es biju nenormāli satraucies. Nu, vienkārši tā, ka es nesapratu, kur ir zeme, kur ir gaiss vispārējais. Un griežos riņķī. Bet tas laikam tā normāli, bet tā Phantom Sapes laikam, ja nebūtu Kroderam patikusi tā izrāde, laikam nekas tālāk arī man nebūtu, man karjera vēl nevar attīstījies. Ja, un tā arī, cik es sapratu, bija vienīgā izrāde, kas viņam patika, man ir repertuāra. Nē, nu jā, jo vienkārši, tad, kad tu pieņem to lēmumu, tev vajag kaut kādu atbalstu, jo nu, tad viens pasaka jā, vai nu jo, jo režisori, protams, arī nu, vecāku vārdu viņi jau ir diezgan piesardzīgi. Un Kroderam piemīt tas talants, ka viņš, nu, viņam bija čujis uz talantīgiem cilvēkiem. Un tu jau arī ļoti daudz kardināli izmainīji priekš izrādes, un tas bija brīnišķīgi. Nu, kas varbūt vēlēties tādu, kā sacīt, var teikt, svētību no Krodera? Jā, vai ne? Tad ceļš uzreiz vieglāks, man liek. Tieši tā. Nu, tev arī Valmierā bija tad pēc tam ļoti daudz dombiedri. Mārtiņš Meijers, Reinis Suhanovs. Nu, viņi ir vēl joprojām. Nu, jā. Jā, es domāju, tādā ziņā, ka izveidojās tāda grupa. Un ka tas ir daudz vieglāk. Jā, jo tie mēģinājumi man ir tik viegli Valmierā strādāt, kad nāc mēģinājumos un nav šī te, nu, ko es tagad pēdējos divos gados strādāju visur Latvijā, kad ir sākumā ir tas ledus laušanas periods, kad tev jāiepazīstās, ir kaut kā jāizcērt. Kas dāvim, tomēr, kaut kādā zināmā mērā, ar ko bija diezgan daudz. Bet es domāju, tas ir visiem jauniem režisoriem. Man arī tā ledus ciršana bija smaga un ilgi tas prasīja to draudzību un uzticību iegūt. Jo galā aktierim vajag veiksmīgu izrādi, lai viņš noticētu režisoru. Viss, un pēc tam jau viss aiziet kāpus viestu, vīt kāpu kāpus. Ja viena labi izrāda, tad uzreiz jau, jā. Jo tev ir ticība un arī labas atsauksmes. Ja skatītāji zāles pilnas, tad arī jau vienmēr ir daudz vienkāršāk. Nu, par spļuju sapņiem, kāpēc tu viņus nosauc tā un izvēlējies šo triloģiju? Nu, es jau saskāros to materiālu, iestudējot Maskavā, un man tieši viens tēls visvairāk iekrita prātā. Tas ir Spļujevs ar savu viegluprātību un kaut kādā ziņā ar jogdara savu būtību. Un tiešām tāda āksta funkcija no viduslaiku viedokļa, nu, kad ir viņi drīkst teikt visu. Cilvēks, kuram nav nekādu kompleksu, viņš var atļauties teikt pilnu patiesību. Protams, viņš saņems pretī par to. Man ļoti iepatīkās šī te atklātība. Un Suhoka Biļinam ir divas lūgas, ar kurām var izvilkt šo Teres Pļujevu stāstu. Man gribējās tomēr to izdarīt, to lietu. Un es, Mārtiņš Meijers, kā Teres Pļujevs, ir laba iespēja to iestudēt šo darbu. Un tā arī mēs nonākam. Tur mēs iestudējam principā divas lūgas kā vienu izrādi, pēc ar vienu tēlu stāstu. Viņa satīris komēdija, kaut kādā ziņā arī pat politiska un tāda, bet mēs tomēr mēģinām tādas asociācijas un alegorijas vairāk likt iekšā par muldēšanas dabu, par melošanu, par visu to amorālo neētisko, bet tomēr, ka tas ir mūsu sastāvdaļa, cilvēciskā sastāvdaļa, un ka tā ir, kas tur slikts nav. Nekas slikts nav sīkos mazos. Bet kur ir slikts? Nē, tas ir taismāga artilērija. Nē. Mums ir Gorkijs pilns, mums ir Bulgakovs, mums ir Čehovs un viss kaut kā. Cilvēks interesē, vai tā ir laba dramaturģija tikai, vai tie ir pazīstami raksturi, vai tā kaut kāda nostaļģija. Kādas jūs domas par to? Man liekas tieši par krievu klasiku runājot, ka tie autori, nu, teiksim, arī 19. 20. Gadsimtā viņi vienkārši mācēja saskatīt dzīvi
tās interesantajās izpausmēs, kaut vai jau Blomovs, ja, tik, nu, ar savu komisko un dramatisko, teiksim, raksturu. Ja. Dostojevski gan retāk iestudē, bet vienalga viņš tā spēja un talants novērot no interesantās puses, no komiskās un ja pašā laikā no dramatiskās puses. Nu arī, kas tur ir Vilkos un Avijas Ostrovskim? Ja? Nu, it kā no, Ostrovskis taču iet trūkdams, jā, Ostrovski vispār. Parasta fabuliņa par cilvēku, kuri izliekās, ja? bet tik smuki talanti atrast vienkārši auglīgumu tēmā. Un, man liekas, tas ir tas, kas to klasiku padara par īpašu. Un, ja tā būtu arī ungāru klasika, bet viņam rakstnieki to spētu, tad uz ungāriem pirkt. Ungārs vienkārši tik labi nepazīst, un tur vienmēr vismaz jāiepazīst. Es par to, ka tas nav īsti laikam, man teorija, ka tas nav no tās nacionalitātes, ka tas krievs vai kaut kas, bet tiešām ļoti garšīgi novērota dzīve. Un tieši tas garšīgums. Latvieši ir tādi ideālisti, kaut kāda tradicionāli no raisījušies no rakstniecības puses, Rainis, Aspazī, un tādi cēlo mērķu paudēji, kas nu, vienreiz gadā forši, bet nu, tiešām, kā tu teici, pēc Rājiņa Aspazīs gada, varbūt arī pietiek kādu laiku. Jā, droši vien. Jā, liekas, ka tā krievu klasika ne tikai Latvijā ir nu, gūst panākums, un liekas, visā pasaulē. Un tur jau nu, viens nu, no viņiem, iemesliem jā. Varētu būt tā, nu, tā, nezinu, krievu dvēsele un tā laika. Tomēr tas tā kombinācija, ka tur bija nu, inteliģenti un dišciltīgi cilvēki, kur bija nu, goda kodeks un tādas lietas, un pretī tās absolūti cilvēciskās lietas, protams, mīlestība un kaislības un tās dvēseliskās, un turpat blakus arī tādas pavisam nu, piezemētākas vēl lietas. Ne? Nu, tā kā es domāju, tāda klasika, tas nav tikai mūsu Latvijas teātrus, tāda parādība. Jūs, tu zini norvēģu valodu un kādu vēl valodu, tu zini, tu pats arī var strādāt ļoti brīvi ar šiem norvēģu tekstiem. Savukārt, tu tekstus vienmēr pats mīli sagatavot savām izrādēm. Kāpēc tā? Man ir ļoti svarīgi, ka es esmu pats tulkojis, jo man kā lai tagad saka, man tāda mūsdienīgāka valoda, vienalga, ja arī tas ir Ostrovskis, vienalga, vai tas ir 19. Gadsimta Suhoko Biļins. Es viņu gribu pataisīt saprotamāku un kaut kādā ziņā pieņemamāku, jo vienmēr tie tulkojumos bieži vien var parādīties, ka tu tulko intonācijas, un tās lietas mēģinu tā kā izvairīties no viņām. Un īsti es arī tulkotājiem nevaru izskaidrot savas vēlmes, tas ir tiešām ļoti tādā sajūta līmenī. Bet ja tu nezini to valodu franču vai? Tad īsti nav variantu, tad man ir jādod jāmeklēt tulkotājiem. Un dāva, cik daudz tev palīdzēt tas, nu, Ibsens sakrā, ka tu zini norvēģu valodu, kad īstenībā ļoti daudz palīdzēja. Bet tu pats netulkoji, tu izmantoji tulkojumu. Mēs izmantojām to veco Ievas Celmiņas tulkojumu, tas ir 80. Gadu sākums, ja nemaldos, vismaz publicēts, viņš tad ir iespējams tulkot agrāk. Bet tad nu, jau diezgan ātri, tā, ka mēs sākām strādāt ar aktieriem, bija skaidrs, ka ir vietas, kuras nu, ir tāda dīvaina, kur nevar kaut ko izskaidrot. Un tad es norvēģi teiks ļoti palīdzēju, jo ir kaut kādas nianses, kas tomēr tulkojumā pazūd. Un tad viņas kā tulkotājs interpretē, teiksim, un tad ņemot vēlreiz rūpīgi cauri to tekstu oriģinālā, tad var atrast to, kas tur ir pazudis un kāda ir tā sajūta, un tad to sajūtu kopā ar aktieriem noformulēt vai pats noformulēt, ne obligāti saglabājot tieši to oriģinālos, nu, teiksim, vārdus vai autora tieši šī tur, es nezinu, teikumu struktūru, un nu, īstenībā arī... Nu, Nacionālā teātrī, kad studēja, to bija, nu, tēva tūkams, ne? Jā, tas iepriekšējais iestudējums ceļā uz mājām, jā, tas bija Elliot Heise, kanādiešu autora Luga.
bet tur arī es ņēmu palīgā angļu tekstu, un tas ļoti palīdzēja no vietām. Jā. Tā kā es pats arī, starp citas vēl neesmu to darījis, bet es arī esmu nonācis pie tā, ka es labprāt pats tulkot tos, nu, tās lūgas, ko iestudēju, nu, daudz iemeslu, tāpēc, ka... Jā, man arī bijuši gadījumi, kad es režisoram iedodu iztulkot materiālu, un viņš sieš pa gaišu eksemplāru, un viss vēlreiz ar aktieriem kopā pārakstu, un tad tu kaut kādā brīdī šaubies, vai tas bijis vienkārši slikts tulkotājs, vai vienkārši kaut kas kaut kādā brīdī pazūts, nu, saprasts. Nu, man liekas, ka tekstu var sevišķi, nu, klasiku vai labu lūgu jau var, kā zināms, interpretēt dažādi, un tad es domāju, ja režisoram ir kaut kāds savs virziens, kurā viņš grib to pavilkt, tad tur jau sāks tā tulkojuma interpretācija, es domāju, to. Tas ir otra lieta, jā, kāpēc es arī tulkoju, jā, ka tu vari uzreiz jau, tu zini, uz kurām pogām tu spiedīsi, un kaut kādam tēlam iedot nedaudz vulgārāku vai tieši otrādi, nedaudz smalkāku to sajūtu. Cik šo raspļu jau bija grūti uztaisīt? Tulkojumu? Nu, nē, tieši šo materiālu, ko iestudēt, jo tev ir, nu, tas ir... Dramatizējumu? Jā, trīs lūgas kopā salikt. Un... Nu, patiesībā ļoti grūti, un tas prasāja ilgu laiku, lai tas tiešām būtu ļoti kvalitīvs. Jā, tu pēdējā brīdī, dienu pirms mēģinājumu. Jā, nu, tā es parasti. Bet kas vēl ir, kas ir, tas ne tikai divas lūgas, kuras ir no Suhauka Biļina, bet tur ir arī fragmenti no Saltikova Šķedrina, kas ir 19. Gadsimta arī tāds ļoti satīrisks, ļoti garšīgs rakstnieks. Mm-hmm. Viņam ir tieši šī satīriskā intonācija par tām pašām tēmām, par kurām Suhauka Biļins. Tā kā man arī daudz darbi no šī autora, vēl arī divi fragmenti no Gogoļa Revidenta. Ir, un, nu, tā kā man ir tāds pabiesis materiāls, kur tas mugurkauls ir tomēr Suhauka Biļina dramaturģija, bet aplipināts ar tādām satīriskajiem novērojumiem. Un tiešām ir vajadzīgs vismaz pusgads, lai sagatavotu ļoti kvalitatīvu, labu, tā lai liekas, kad ir kur, nu, izplisties tādu materiālu. Nu, ņemot vērā to, kad ir ļoti blīva sezona, parasti režisori iestudē ne tikai vienu vai divas izrādes, tas ir darbs pa naktīm. Bet kāda ir jūsu sajūta vispār par Latvijas teātru? Nu, kas notiek šobrīd, kā jūs jūties, esot kā jaunie režisori? Jaunie, nosacīti jaunie, bet strādājot gan ar aktēriem, gan ar to, kā vispār šobrīd var kur ko teātros panākt, iestudēt, dabūt. Kāda ir sajūta par to, ka Latvijas teātrī viss notiek, vai kaut kas apstājies, vai vajadzētu kaut ko? Es varbūt ļoti īsti pateikšu, manuprāt, Latvijas teātrī valda scenogrāfija, un tas ir ļoti labi. Latvijai ir izcila scenogrāfija, un viņi pašlaik diktē spēles noteikumus. Ir daži izcili režisori, divi, neteikšu kuri, bet pagaidām scenogrāfijas lielvalsts. Man liekas, scenogrāfijas lielvalsts, jā, kaut kādās brīžos ir laikam, jā. Del? Man kā liekas, ka es no pavisam citu viedokļu varu pateikt, ka man liekas, ka teātra, nu, kā lai saku, varbūt teātra publikas, nu, skaita ziņā ir samazinājusies iespējams, bet tā nozīme vēl jau būtiskāk, manuprāt, ir, nu, tā vienkārši tādas prakas lietas notiek apkārt, ka tā, liekas, ir tāda drošības saliņa, nu, kurai ir jābūt. Skatītāju skaits tomēr nav samazinājies. Skatītāju joprojām nāk, vienkārši piedāvājums ir milzīgs, un mēs turpinām šo milzīgo piedāvājumu vēl vairāk papildināt. Nāciet uz izrādēm. Visu labu! Visu labu!